Labdien, jūs mājās! Ētrā raidījums Kuldīgas novada vēstis, un šai reizē mēs runāsim par to, kā tad iet orientieristiem, un sarunāsimies ar Kuldīgas turismu orientēšanās kluba taka biedri Janetu Turku. Sveika, Janeta! Sveiki! Nu, kā tad jums iet, kā orientieristi organizē savu darbu, kad satikties nevar, bet šis ir tas aktīvākais laiks, kad orientieristi jau iet un darbojas mežā? Nu, jāsaka, orientieristi varbūt ir nedaudz saskumuši, jo aktīvai sezonai būtu it kā jāsāks, bet nekas jau nesāks. Un tad nu, kopā ar Latvijas orientēšanās federācijas iniciatīvu klubi, apvienības un biedri visā Latvijā rīko individuālos orientēšanās treniņus. Tas ir līdzīgs formāts kā iepriekš šie tautas orientēšanās sacensību seriāli, kur dažādās vietās katru nedēļu tiek rīkotas vai sagatavotas distances, kuras tad ir pieejams ikvienam interesantam ilgākā laika periodā izskriet. Ja tradicionāli tas bija viena pēcpusdiena darbdienās, tad tagad katrs var izvēlēties brīvu sev ērtā laikā, doties izskriet vai pat pastaigāt. Jo rezultātus fiksē laika, fiksē katrs pats sev. Nu, mēs gan lūdzam viņus reģistrēt mūsu tajā vietnē, bet nu, cilvēki ir varbūt mazliet gausāk uz to reģistrāciju, ja viņiem tas rezultāts tajā laika izteiksmē stundās, minūtēs, sekundēs nav tik svarīgs. Bet nu, tiem, kam ir tie sportiskākie mērķi, tie fiksē laikus, skrien gan mūsu, rīkotos treniņus, gan brauc pie kaimiņiem, uz talsiem, uz Liepāju, uz Saldu, tā kā var teikt, ka viss notiek, tikai mazliet savādāk. Vai jūs esat arī kādas nu, distances izveidojuši? Jā, šobrīd distances ir pieejams mūsu puses četrās vietās, tātad Mežvaldē, Krauļu priedēs, kas ir Kuldīgas tiešā tuvumā, tad ir Misiņgalnā, kas ir Aizputē, un aizvakar sākām arī Mordangā pie Vēžezera. Katrā no šīm vietām ir pieejams trīs dažādu garumu un sarežģītību distances, un tad katrs var brīvi izvēlēties informāciju par distancēm, un kartes var leju pielādēt un paši izdrukāt vai nu mūsu mājaslapā vai mūsu Facebook lapā. Kāda garuma tad ir šīs tēm distances? Nu, īsākā ir ap 3 kilometriem, varbūt bišķi zem, varbūt bišķi virs, un tad ir vidējā ap 5 un garā tad ir nu, 6 līdz 7, lai tad tiem, kas vēlas izskriet garāk, ir kur izpausties, tā teikt, vai kas to izmanto kā treniņu, jo šobrīd ļoti daudz, kas varbūt tradicionāli skriet īsākas distances, skrien garāko treniņu nolūkos, un tie, kam varbūt reizēm pienāk to skriet garāk, izdomā, ka nē, es iešu kopā ar ģimeni, bērniem, vai ko iet tad īsākās. Nu, tas ir brīvi pēc izvēles, nu, tur nevienam nav nekas noteikts. Un ir arī iespēja pašam brīvi izvēlēties, kurus kontrolpunkts tad apmeklēt, jo ir kārt. Publicēts arī karts ar visiem kontrolpunktiem, kas šobrīd ir izvietot katrā vietā. Tām trasēm atšķiras droši vien arī tā sarežģītības pakāpe, tā intensitāte. Tā īsākā ir tā vienkāršākā ar domu, ka piemērotāka tiem, kuri spēr pirmos savas orientēšanos sportā, jo šobrīd attālināti apmācīt, kādi ir grūti, bet mums ir prieks, ka parādās ar jauni uzvārdi. Vismaz tie, kas ir reģistrējušies, nu, mēs dzirdām no cilvēkiem apkārt, ka viņi iet un viņiem tas patīk, bet viņi nereģistrējas. Bet mums ir arī prieks par tiem, cik varbūt statistikas nolūkos, un lai sagatavot, jo mēs tomēr katreiz arī sagatavojam karšu izdrukus, noliekam noteiktā vietā mežā, lai cilvēkiem, kam nav šī iespēja pašiem izdrukāt krāsainas kartas, lai tad viņiem būtu ko paņemt, tad būtu tā vēlams, tad varam zināt, cik tad gatavot. Cik sarežģītas tās pārējās trases ir? Tā vidējā, viņa ir bišķi garāka, bet tas ir atkarīgs no apvidus. Nu, Krauļu priedēs vai Misiņkalnā aizputs pievārtē, nu tās ir tādas arī pat ne sarežģītas, jo tur ir daudz staciņas un celiņi, bet ja mēs ejam uz nopietnākiem mežiem,
tad varbūt ka ir nedaudz sarežģītāk. Iesācējiem iesakām sākt ar īsāko, vai arī tad pašiem pēc kārtas izvēlēties, kurus kontrolpunktus tad apmeklēt. Tie, kas tiešām grib doties pastaigā vai bez kādiem īpašiem sportiskiem mērķiem. Kā marķētas ir šīs trases? Šobrīd pirmās trīs, tas ir Mežvalde, Krauļu priedes un Misiņkalns. Kontrolpunktu vietas ir marķētas ar sarkanbalto marķējumu lentus, tās ir uzraksts taka un attiecīgā šī te kontrolpunktu numurs, ja tas ir 31, tur ir 31. Tagad no Mordangas mums ir samazinātā formā šīs te orientēšanās kontrolpunktu atpazīšanās zīmes prizmas, nu tas ir tā kā man šī te zīmīte šeit. Tāds, jo teica, ka tās lentes varbūt nevienmēr var ieraudzīt, jo viņas tur spīd, atspīd, un tas kontrolpunktu apzīmējums tā prizma tomēr ir tāda atpazīstamāka. Viņas ir nu, mazā izmērā, nemērīt, cik viņas bija augstas. Bet, nu, kaut kādas tādas, nezinu, būtu pateikt. Un starta vietas arī ir ar tām, vai tur, kur karts, tad ir lielais standarts. Kontrolpunkts, šis te lukturs, tā prizma, kas ir, nu, 30x30 centimetru, nu, to nevar nepamanīt. Mežā tālāk viņas ir mazākas. Mēs arī domājam, ka varbūt nākotnē, ja šīs te karauļu priedes un mežvalde paliek ilgāk, tad tās lentes nomainīt arī uz tām prizmām, jo tas tomēr ir ērtāk un patīkamāk. Un tās varbūt kāds neuzskatīs par atkritumiem, jo mums par nelaimu karauļu priedēs mums vienu lenti jau ir novākta divas reizes. Nu, mums cilvēki ziņo, ka vairs nav, un mēs dodamies, nu, vienot viņu atkārtot. Domā, ka kāds ir, ka tie ir atkritumi, ja? Iespējams, nu, mēs, nu, vai kādi citi iemesli ļauj, jo konkrēti tas viens punkts tiešām jau divas reizes ir ticis novākts, viņš ir tieši taciņas malā, nu, iespējams, kāds domā, nezinu, ko domā, bet, nu, mēs gan zinām, ka jā, nu, ir agrāk saņemt ziņas vai sūdzības, ka jā, mežs tiek piemēslots un netiek savākts. Mēs garantējam, ka, kad šis viss beigsies, mēs visu savu inventāru savāksim. Cik paši kluba biedri ir aktīvi un iet orientēties tā atsevišķi pa vienam individuāli? Jāsaka, kluba biedri tikpat aktīvi kā līdz šim visu laiku. Tie, kas to dara, tie dara ir pat tādi, kas katrā vietā ir veikuši nevienu vienu distanci. Sāk ar garo, tad vidējo, varbūt pat īso ar vēl beigās. Tā kā kluba biedri, jā, ir aktīvi gan ģimenes ar bērniem, kas ir, gan arī mūsu cienījamākie seniori dodas, ir apmeklējuši visās līdz šim izveidotajās vietās. Kādas varbūt būtu tās priekšrocības cilvēkam, kas nu, šobrīd svaigā gaisā ir jāuzturs, kādas varbūt priekšrocības būtu tieši tam, ja cilvēks izvēlēties orientēties, nevis vienkārši pastaigāties? Mums patīk domāt, ka orientēšanās tā ir tāda pastaiga ar mērķi. Ja varbūt ir grūtāk izdomāt, kur doties, tad var paņemt šo karti un tad saplānot vai nu savu maršrutu vai paņemt jau mūsējo un iztaigāt to, vai tad pie reizes tu vari apskatīt vēl neredzētas vietas un atrast interesantus vidus objektus vai teiksim, Mežvaldē ir skaisti izrotāta eglīte mežā. Vai ieraudzīt bebru dambjus, vai negluži ūdens kritums, bet, nu, mazums visādas interesantas lietas var atrast, par ko paši nezinām. Un kas vēl ir šis te, varbūt, atklāšanas, meklēšanas prieks, un tas, ka tu tad arī vari padomāt un apgūt kaut ko jaunu. Nevis tikai vienkārši pastaigāties. Kādi ir tie jūsu novērojumi, vai cilvēki ir vairāk mežā nekā, teiksim, iepriekšējos gadus jūs sastopat pastaigājoties? Nu, man jau gribētos domāt, ka šobrīd tiešām ir vairāk. Es, kad pati plānoju un izlikšu jūs te kontrolpunktu krauļu priedēs, man redzēju vairākas kompānijas, kas vienkārši staigā
uz riņķi vai pat aciņām, pa celiņiem. Man grūti spriest, kā ikdienā tur izskatās, jo es ikdienā pat īpaši nestaigāju pa šīm konkrētajām vietām, bet mums pēc pirmās nedēļas noslēgumā šis te ierosinājums un atsauksums tieši no cilvēkiem no malas nāca ar lūgumu atstāt šīs te trases, šos te kontrolpunktus mežās ilgāk nekā tikai to nedēļu, lai cilvēkiem ir šī iespēja un lai viņi var, ja viņi vēlas izmantot. Varbūt tas ir kaut kas savādāks un es domāju, ka līdz šim šis te varbūt vairāk sacensību formāts ir kādu atturējis, baidījis vai atbaidījis mazliet, jo saka, es taču negribu nekādus rezultātus, laikus, man tas nav svarīgi un varbūt tāpēc, tā kāds redzēs un domās, ko tad es tur tā vai ko. Šobrīd tas nekur netiek publicēts, cilvēki to dara paši sev un varbūt, ka tieši šis formāts ir tas, kas arī viņus uzrunās. Īpaši, ja viņi pa to pašu mežu tiešām jau iet pastaigā, tad tu izmēt kādu loku tur pa mazāku taciņu, nevis pa vislielāko. Tie piepilsētas apvidi ir tādi, kuros pazust mežā ir ļoti grūti. Pēc padomā, ja kādam ir, ja kāds vēlas kaut ko par orientēšanos pajautāt, var vērsties klubā? Jā, droši var vērsties klubā. Mēs arī nelielu pamata informāciju esam mūsu Facebook lapā ievietojuši, ko mūsu kaimiņu klubs Liepājas pusē ir sagatavojuši tādu apskatu, bet droši ir arī ir visur mūsu kontakta informācija, tā kā droši varat sazināties. Iespēju robežās spēsim palīdzēt. Paldies! Raidījuma laiks arī ir beidzies. Un paldies par sarunu un lai viss izdodas un cerams, ka drīz varēsim arī klātienē satikties. Un paldies arī jums, skatītāji. Ar jums jau tiksimies pēc nedēļas. Paldies, ka skatījāties. Atā!